Tātad šodien apskatīsim jauno Pixma PR6750i, Canon printeri, labs printeris, pildās, var uzpildīt pie mums ABC Service LV, kartidžiem labas cenas, ietilpība normāla, varēja būt labāk, bet tas var redzēt sliktāk. Tātad komplektā nenāk diski, disks nebūs nepieciešams. Ja ir Windows 10 vai augstāk, atliek tikai pieslēgt pie datora un Windows pats uzinstalēs driverus. Un, ja nepieciešami labāki driveri, tad var nokopēt tos Canon mājaslapā. Komplektā nenāk arī vadiņš, ar ko saslēgt datoru ar printeri, diemžēl tā Canon dara. Tāpēc būs nepieciešams nopirkt vadiņu atsevišķi, prasiet pārdevējam. Šeit redzams barošanas vadiņš, modema vadiņš, to nezinu, kurš vēl izmanto, bet acīm redzami vēl taisa. Divi kartridži, kartridži būs jāuzstāda printerī. Tā, izņemsim pašu printeri. Visi Canon printeri ir ļoti līdzīgi, drusku atšķirās tikai izskats, bet pamatā darbības princips ir ļoti, ļoti līdzīgs šāda tipa printeriem, kas izmanto šāda tipa kartridžus. Izpakojot printeri, būs nepieciešams noņemt visas uzlīmes, visas lipas oranžā krāsā, lai vieglāk atpazītu, kas jānoņem. Tātad šeit var ielikt kartridžus, nospiežam uz leju. Paņemam kartridžu, noņemam aizsargu uzlīmīti. Ieliekam krāseno kartridžu kreisajā pusē un paceļam uz augšu šo klipsīti. Atveram otru kartridžu. Saglabājam iepakojumus, noņemam uzlīmi un ievietojam tāpat kā krāsēno, melnais iet mums labajā pusē. Šie kārtiģi varbūt tās divi izmēra, standārta izmēra, kas nāk komplektā kopā ar printeri, un ir palielinātā izmēra, kurus var vēlāk nopirkt, kuriem būs divreiz vairāk tīndi iekšā. Un pildīt arī izdevīgāk ir lielā izmēra kārtiģus, jo par to pašu uzpildes cenu jūs iegūsiet divreiz vairāk tintes. Uzpildīt var abcservice.lv pa labu cenu, var uzreiz ar uz vietas pārbaudīt. Tas droši vien nav jāmāca, bet pievienojam elektrības vadu. Atveram papīra izeju, ieslēdzam printeri. Pie pirmās ieslēgšanas printeris padomās drusku ilgāk un uzdos dažus jautājumus, kuri būs jāapstiprina. Tātad viņš prasa mums dotā brīdī valodu, iesakam atsākt angļu, tehnikas valoda ir angļu valoda. Ja kādam vajag citam, tad uz malām spiežot bultiņas izvēlamies citu valodu. Es atstāšu angļu. Setup is complete, ir gatavs, ok, un ok, viss printers ir gatavs darbam. Tātad šajā brīdī mums ir nepieciešams pieslēgt printeri pie datora, lai dators to varētu uzinstalēt. Pieslēdzam USB vadiņu,
Daudziem tas noteikti nav jāmāca, pavisam vienkārši. Daudziem Canon printeriem USB bāziņu nemaz nedrīkst slēgt. Vispirms ir jāielādē driveri, un tikai tad, kad driveri prasa pieslēgt vādiņu, tikai tad drīkst pieslēgt vādiņu. Bet tieši šim modelim var droši slēgt, jo Windows 10 un augstāk pats spēs uzinstalēt driverus, un jums nebūs nekas jādara. Pieslēdzam pie datora. Lai pārbaudītu, vai printeris ir uzinstalējies, atveram kontrolu paneli. Windows 10 klasiskais kontrolu panels, ļoti ērts. 11. Windowsā klasiskais panels vairs nebūs, tur būs drusku savādāk. Parādīsies jaunas ierīces ar tādu pulksteniņu malā. Tas nozīmē, ka Windows tagad meklē driverus internetā, savā datubāzē. Neaiztiekam, ļaujam viņam padomāt. Bet brīžu pamanīsim, kad izmainīsies status. Tātad šādi izskatās, ka printeris uzinstalējies, automātiski parādījās āķītis, ka tas būs noklusētais printeris. Varam izprintēt testa lapu, lai pārbaudītu, vai viss strādā, nospiežot print test page. Un printers printē testa lapu. Ļoti laba kvalitāte. Nekādas vainas, kā jau jaunam printerim pienākās. Tātad laba pamācība, tā kā papīru iebāzu pa dziļi, vai arī kāds varbūt ieliks nekvalitīvu vai mitru papīru, un tas var iestrēgt. Un redzam, ka šeit viens papīrs iestrēdzis, bet viņu nedrīkst šeit raut. Daudz cilvēku šeit rauj un sabojā papīra ņemšanas mehānismu. Ja papīrs nenāk brīvi ārā roku, vāji pavalkot, tad to raut nedrīkst. Un šajā gadījumā ir viņš aizņem no otras puses. Pagriežam printeru otrādi. Šeit nospiežot šādi. Atveram aizmugurē vāku. Un redzam iesprūdušo papīru. Uzmanīgi izņemam to ārā. Atveram kontrolu paneli. Ja kontrolu panelis jums nav uz ekrāna, to var atrast vienkārši piešot startu un rakstot kontrolu paneli. Un atradīsies. Ja jums ir Windows 11, tad jums būs drusku jaunāka versija. Drusku savādāk izskatīsies, bet tās opcijas turpat vien būs. Tātad rekur ir mūsu printeris. Te ir 4700, bet šitās opcijas būs ļoti līdzīgas kā citiem Canon printeriem. Tad spiežam ar labo peles pogu. Printer properties, te var izprintēt test page, testa lapu, lai pārliecinātos, ka printeris ir noregulēts pareizi. Kā arī šeit ir preferences ar visām opcijām, un es pastāstīšu drusim par šajām opcijām. Piemēram, šeit ir opcija Grayscale Printing. Jums vajag izprintēt dokumentu, kurš ir krāsains, bet jums krāsas ir beigušās. Tātad, lai nebūtu tāda situācija, kad uz dokumenta iztrūkst kādi krāsaini elementi, jo krāsa nav tinta beigusies, tad mēs izmantojam opciju Grayscale Printing, lai izprintētu šos krāsainos elementus ar pelēkiem toņiem, izmantojot tikai melno kārtidžu. Tālāk šeit var izmainīt arī printēšanas kvalitāti, atstājums standartu. Ja mēs gribam drukāt fotogrāfijas, tad var izmantot high. High parasti izmanto tikai fotopapīram. Un izprintiem testa lapu. Paskatāmies, kā tas izskatās. Tātad tieši šis modelis atbalsta arī duplex printing. Tas nozīmē divpusējā drukāšana, printeris apgriež lapu pats otrādi un printē otrā pusē lapai. Ļoti ērti, lai ekonomātu papīru, tātad sagatavosim ātri vienu testa lapu, uzrakstīsim pirmajā lapā lielu A burtu un otrajā lapā B.
un izprintēsim. Printēšanas brīdī pretī printerim spiežam preferences un ieliekam āķīti duplex printing. Tagad mūsu printeris zina, ka mēs vēlamies uzprintēt uz abām pusēm lapai. Spiežam OK. Un tālāk print. Un skatāmies, kas mums nāk ārā. Tātad maza niansīte, tad, kad printē ar jauniem tintas kartidžiem, šāda tipa printeriem, kanoniem, uz ekrāna parādās līnijas, kuras norāda, cik ir atlikusi tinte kartidžā. Parasti cilvēki izprintē kādus 99%, viena maza strīpiņa palikusi, un tad viņi nāk uzpildīt. Uzpildīt var abcservice.lv vai zvanot pa telefonu 26333217. Un pēc kārtiņa uzpildes printers nezin, ka tinte ir ielieta. Printers turpina rādīt mazu tintas līmeni un turpina raudāt, ka tinte beidzas, un jums jāliek printerim turpināt printēt. Tātad, kad tas pēdējais procents izprintēsies, printers uz ekrāna izmetīs paziņojumu, ka kārtiņš beidzies, jāmaina kārtiņš, bet mēs zinām, ka kārtiņšā ir ielieta tinte, kārtiņš uzpildīts, un mums vajag printeri pierunāt, lai tas turpina printēt, neatkarīgi no tintas līmeņa. Un to var izdarīt šajā paziņojuma brīdī, turot 10 sekundes cancel pogu, kamēr paziņojums nepazūd. Un printers turpina printēt ar uzpildīto kartridžu, bet vairs nerāda procentus, cik ir atlikusi tinte, jo čipus šim kartridžam uzpildes brīdī nemaina. Tātad šis printers ir jāizslēdz ar pogu, neraujiet nekāda gadījumā no rozetes ārā, jo izslēdzot printeri pareizi ar pogu, printers kartidžus novieto pareizā stāvoklī, lai tie tiktu aizsargāti un neaizžūtu.